4 grādi, un arī Igaunijā ir silts, tad, kur sākās monomeģa virsotne, te ir vēl ziema un ir sniegs. Tie, kas ir sapratuši, ka ziema beidzās un vēlas slēpot, dodaties uz monomeģi. Šeit vēl sniegs būs. Ja jūs domājat, ka monomeģis ir kaut kas tāls un liels, nekas tam līdzīgs. Monomeģis ir apmežots kalns, mešs un skatornis. Protams, tai skatornī jau tas skats būtu, bet mēs mirdušies pēc 5, nozīmē visi slēgts, un ar to rēķinieties. Ja kaut kur braucat labāk, nu vienkārši paņemiet, pazvaniet, uziniet. Ja kaut ko vēlaties spontāni darīt, pastaigāt vienmēr varēs. Speciāli jums no Munameģa 3D Latvijā.